Patvaļīga nelikumīga būvniecība lielā Stropu ezera krastā Daugavpilī ietekmē šīs ūdens tilpas nākotni. Par tajām mītošajām zivīm un putnu ligzdošanas vietām uztraucas gan valsts vides dienests, gan dabas aizsardzības pārvalde. Kaut arī vietējie iedzīvotāji, kuriem ezera krastā ir privāta mājas jau iepriekš sodīti par nelikumīgu būvniecību, negodprātīga rīcība turpinās. Plašāk stāsta Sintija Lukjānska no LRT+. Lielajā Stropu ezerā dzīvo asari, līdekas un plauži un raudas. Tajā ligzdo putni un ezers atzīts kā īpaši aizsargājams biotops. Ezera krastā norit privātmāju apbūve, un īpašnieki šeit patvaļīgi izveidojuši molus un smilšu uzbērumus. Šāda patvaļīga nelikumīga apbūve rada apdraudējumus dabai. Tā atzīst dabas aizsardzības pārvalde. Ezers ir padziļināts. Šajās darbības vietās triju īpašumu robežās, ja pieguļošajās teritorijās. Un arī ir, te jūs varat redzēt, ka ir izņemts ievērojams daudzums minerālu grunts no ezera. Tātad ir šis te profils ietekmēts, kā arī ir diezgan ievērojami izmainīta ezera krasta līnija, palielinot to, veidojot uzbērumus, veidojot krasta uzbērumus, veidojot sānu uzbērumus. Nelikumībām, kas konstatēts jau pagājušajā gadā, pievērsis uzmanību arī valsts vides dienests. Pērn viens no privātmājas īpašniekiem administratīvi sodīts, bet iedzīvotāji nesen atkal norādījuši uz pārkāpumiem. Esam atklājuši vēl divus īpašumus, kuru īpašnieki veikuši patvaļīgas darbības lielā Stropu ezera aizsargjoslā, iepriekš nesaņemot tehniskos noteikumus šai te darbībai. Tagad valsts vides dienests ierosinājis administratīvās pārkāpumu lietas, lai sauktu atbildīgās personas pie atbildības. Izrietoši no dabas aizsardzības pārvaldes sniegtā viedokļa izvērtējuma tiks lemts par ezera krasta līnijas atjaunošanu sākotnējā stāvoklī. Tas būs jādara pašiem īpašniekiem. Līdz māja beigām īpašniekiem jāiesniedz paskaidrojums, līdz ziemai jāiesniedz un jāsaskaņo būvprojekti. Pretējā gadījumā sots ir brīdinājums un naudas sots 2000 eiro. Tomēr vides eksperti ir satraukti par jau tagad radīto kaitējumu. Krasta līnija ir palielinājusies un tāda palielināta krasta līnija veido lielāku ezera saskarsmi ar sauszemi un līdz ar to arī ar visām tām ietekmēm, kas notiek krastā. Un tas arī negatīvi ietekmē biotopa kvalitāti. Inspektoris ieskatā nodarītie postījumi lielajām Stropu ezeram ir nopietni, taču vēl ir iespēja atjaunot sākotnējo krasta līniju. Būtu jāizbērš šīs te izveidotās bedres ezera gultnē un jāatjauno krasta līnija. Ezerā jāatjauno labvēlīga vide zivju nārstam putnu ligzdošanai. Konstatējot pārkāpumus dabas aizsardzības pārvalde plāno vērsties valsts meža dienestā, jo nelikumīgās celtniecības dēļ cietuši arī ezera krastā augošie koki. Sintija Lukjānska, Aleksandrs Fedotovs, Jevģēnijs Artkovs, LRT+.